Labvakar visiem! Tie, kuri bija pagājušajā gadā, droši vien atcerās, ka mums pagājušajā gadā krita liels balts sniega pārslas. Un es atceros, ka es toreiz teicu, ka vismazāk es gribētu, ka pēc gadu man vēlreiz šeit būtu jāatgriežas un jārunā šeit. Bet, nu, diemžēl, kara darbība nav beigusies. Šīs nežēlības Ukrainā turpinās. Un šā gada laikā, protams, ir bijušas pietiekami lielas uzvaras. Ir gan nogremdēti kuģi, gan nogāstas lidmašīnas. Bet faktiski mums pēdējā laikā ir jābūt diezgan satraucošiem. Jo pēdējie notikumi Ukrainā rāda, ka Krievijas karaspēks tomēr ar saviem resursiem neizbeidzamiem ņem virsroku. Un ukraiņi dabū atkāpties no savām pozīcijām. Arī šodien lasīju, ka atkal atkāpušies no ciema pie Avģijevkas. Un faktiski jāsaka, pārējā pasaule, kura palīdz Ukrainai, ir faktiski tāda ļoti neelastīga. Eiropas Savienība ar savām direktīvām, regulām nevar laicīgi iedot Ukraiņiem palīdzību. Eiropas Savienībā var visus lēmumus nobremzēt viens Puķina draugs Orbāns. Izslavētā Amerikas demokrātija neļauj Baidenam dot ieročus un munīciju Ukraiņiem, jo kongresa pārstāvu palātā jāpieņem lēmums, un tur pamatā ir republikāņi, kuri bremzē šo lietu. Un tad es atceros, kad es vēl biju jauns. Bija Amerikā 40. prezidents Ronalds Reigans. Un arī republikāns, kurš Padomju Savienību uzskatīja par vislielāko imperialismu ļaunumu un kurš bija stingrās pozīcijās pret Padomju Savienību. Un Ronalds Reigans līdz 89. gadam bija prezidents. Un es domāju, ka arī daudz tieši no viņa bija tas, kad mēs 90. gadu sākumā dabūjām savu brīvību, kad bija stipra ASV, kas varēja arī ierādīt vietu Padomju Savienībai. Bet katrā gadījumā šobrīd ļoti daudz kas ir mainījies. Jāsaka, Krievijā gan nekas nemainās. Krievijā cilvēki visi, nu ne visi, kuri domā savādāk, tie tiek ātri ievietot cietumos, bet lielākā daļa viņi domā, ka viņi dara visu pareizi. Un laikam mainīt Krievijā viedokli šobrīd ir neiespējami. Un tad paliek tikai viens variants, kad Ukrainai ir jāuzvar. Jo no Ukrainas uzvaras esam atkarīgi arī mēs. Un ja mēs tā padomājam, tad pagājušajā gadā tā retorika mūsu valstī bija, ka mums nekas nedraud. Tad viņa ir pamainījusies. Šobrīd tā retorika ir, ka mums jābūt gataviem. Un mums arī jābūt gataviem palīdzēt Ukrainai, palīdzēt ziedojot to, ko mēs varam, vai mantu, vai naudu, bet tā Ukraiņiem noteikti noderēs. Un jācer, ka tās valstis, kuras var ietekmēt rezultātus šai karā, tomēr ieņems šos īstos un pareizos lēmumus, un Ukraina uzvarēs,
un arī mums būs miers un tīras debesis. Slava Ukraiņiem! Labdien! Nebiju gatava kaut ko teikt, bet paldies, Pop! Šodien 2 gadi. Ļoti smagi gadi Ukrainai. Bet vienīgais, ko es gribu pateikt jums, mūsu mazai Latvijai, bet ar lielu sirdi cilvēkiem par to atbalstu, ko jūs sniedzat Ukrainai. Kopā ar jums mēs esam Ukraina. Kopā ar jums mēs darām ļoti lielu darbu. Mēs sniedzam ne tikai rokas palīdzību, bet mēs viņiem ziedojam savu mīlestību, savu patriotisko noskaņu, savu cīņu pret agresoru. Latvijā 90 organizācijas, kuras sniedz atbalstu Ukrainai. Un jūs starp tiem 90, kuri atbalstīsiet un turpināsiet atbalstīt. Slava Ukrainai! Lai Dievs sargā mūs visus. Paldies! До полномасштабного вторжения я пела только в церкви. Я лидер церковного служения музыкального. Первую песню хочу я спеть о том, который помогает мне и всем нам проходить все эти тяжелые, непростые дни в этой неравной борьбе. Навкруги міняється, колишнім не лишається, завмирають небеса, коли звучить його ім'я, рухається дух, полум'я горить, зламані зціляються, як проголошуємо ми. Вознесений в небеса, всі схиляються перед його ім'я. Скажи ім'я, ім'я, що вище всіх імен. Скажи ім'я, ім'я, підкорюючи все, що схиляє небеса і повторює земля. І це ім'я, ім'я Ісуса. Зберіть усіх страждаючих, хто в соромі живе, чудеса тривають, бо звучить ім'я святе, де нема рятується, милосердя дощ іде, течуть цілющі води, коли звучить ім'я святе. Вознесений в небеса, всі схиляються перед його ім'ям. Скажи ім'я, ім'я, що вище всіх імен.
Скажи ім'я підкорюючи все, що схиляє небеса і повторює земля, і це ім'я Ісуса. Скажи ім'я Ісуса. Кайдани зруйновані, ми звільнені, ним були прощені, страхи мусять піти. Кайдани зруйновані, ми звільнені, ним були прощені, страхи мусять піти. Ім'я Його ліки, ім'я Його влада, моя сильна вежа, ім'я Його святе, чудове ім'я, славне ім'я, могутнє ім'я. Ісус, Ісус, скажи ім'я, що вище всіх імен. Скажи ім'я підкорюючи все, що схиляє небеса і повторює земля, і це ім'я Ісуса. Скажи ім'я Ісуса. Скажи ім'я Ісуса. Закінчиться війна, я подзвоню всім знайомим, а потім стану до вікна і буду довго-довго плакати. Коли закінчиться війна, повернуться додому діти, і ніч ще буде не страшна. Як жити далі буду думати. У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую. У той день на межі радості болю я скажу дякую. У той день я подивлюсь чисте небо і скажу дякую. У той день, коли закінчиться війна, я обійму всіх знайомих, бо ми всі стали як сім'я, і в нас одна душа на мільйони. Коли закінчиться війна, до тебе підкладу долоні, розквітне квітами земля. Коли закінчиться війна, у той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую. У той день на межі радості болю я скажу
щастя і горя, я скажу дякую. У той день на межі радості і болю я скажу дякую. У той день я подивлюсь на і скажу дякую, дякую, дякую. Коли закінчиться війна, коли закінчиться війна, vienā aplī mēs stāvam ap vienu ugunskura. Nedziesti uguntim, kuries, gaismiņa noturies. Nedziesti uguntim, kuries, nes dzirksteles debesīs augstu. Labvakar visi, kuri esat šeit atnākuši, spītējot arī laikapstākļiem. Kad man piezvanīja un uzrunāja atbraukt pie jums ciemos, es noteikti labprāt brauktu pie jums ciemos citos apstākļos, uz citu koncertu un sāktu šo koncertu ar pavisiem citiem vārdiem. Pirms 2 gadiem pāršalca šī ziņa un pārņēma mūs visus milzīgas bailes un neziņa. Un es domāju, ka liela daļa no mums cerēja, ka nu jau 2024. gada 24. februārī mēs stāvēsim šeit un svinēsim Ukrainas uzvaru. Bet dzīve ir parādījusi kaut ko pavisam citu. Es gribētu vēlreiz lūgt lielus aplausus Oksanai par 2 brīnišķīgi skaistām dziesmām un pateikt viņai tiešām no sirds paldies. Un cik gan šo 2 gadu laikā, un arī šodien, tikai spēju iedomāties, cik daudz šādu dziesmu ukraiņu valodā šodien un katru dienu, ar tik spēcīgām balsīm, izskan visā plašajā pasaulē, kur nu katrs ir atradis savu pagaidu mājvietu. Aplausi Oksanai! Un šovakar šis ir labdarības koncerts. Un gribas katru aicināt pacienāties ar tēju, ar kādu gardumu un arī ziedot. Paldies visiem, kuri jau to dara. Un ne tikai šodien. Paldies par to, ka jūs ticat savās sirdīs un atbalstat. Un mēs šovakar runāsim vienā valodā. Un tā ir valoda mūzika. Un to saprot visā pasaulē, vai ne? Tā ir. Un es aicināšu arī šovakar mazliet arī pasmaidīt, padomāt un galvenais ticēt. Jo koncerts būs tiešām skaists. Un es ceru, ka jūs izturēsiet arī laikapstākļus, tāpēc vēlreiz saku par siltiem dzērieniem, arī uguntiņu. Un jā, kamēr tu kuries uguntiņi, mums siltas plaukstas. Kamēr tu kuries uguntiņi, mums dziesma mutē. Vienā aplī mēs stāvam zem zvaigznēm ar siltumu pakrūtēm. Un tagad es jūs priekšā aicinu meitiņu ansamblīti Pasmaidi. Aplausus, jums arī pašiem būs siltāk.
draugs. Kāds klusi pieklauvē pie durvīm, kas ciet. Laiks ir apstājies, kaut pulkstenis iet. Tādēļ jādomā par to, kas ir liekas. Mums jātic brīnumam, jo mirklis ir prieks. Kā pudens, kas satrūkstas un augstu gaisā skrēj. Bet es lūdzu, projām neaizej. Es gribu kā bērns vēl just, priecāties un nekad nepiegūst. Jo zeme viskaistākā, ai bērnībā, kur paliek tā. Es gribu kā bērns vēl just, priecāties un nekad nepiegūst. Jo zeme viskaistākā, ai bērnībā, kur paliek tā. Vai tagad redzat jūs, ka patiesi ir viss? Zirgs dzīvo verandā un māmiņa eņģelis. Cik tas ir labi, ka tā noticis, jo daudzus draugus tu esi ieguvis. Kā pudens, kas satrūkstas un augstu gaisā skrēj. Bet es lūdzu, projām neaizej. Es gribu kā bērns vēl just, priecāties un nekad nepiegūst. Ir zeme viskaistākā, ai bērnībā, kur paliek tā. Es gribu kā bērns vēl just, priecāties un nekad nepiegūst. Ir zeme viskaistākā, ai bērnībā, kur paliek tā. Es gribu kā bērns vēl just, priecāties un nekad nepiegūst. Ir zeme viskaistākā, ai bērnībā, kur paliek tā. Es gribu kā bērns vēl just, priecāties un nekad nepiegūst. Ir zeme viskaistākā, ai bērnībā, kur paliek tā. Divas skudras reiz krustcelē satikās, un abas par dzīvi runājās. Buksēja abām tai pasakās izmiņa, un man blakus ir mana māmiņa. Miegs nāk bērniem visos vecumos, kaut vai prieki nav kūkās un cepumos, bet nāk miegs un blakus. Tu esi man. Paņem mani klēpī un iejā, un es aiztikšu tavā tuvumā. Es jūtos kā princese pasakā, ka tu esi man blakus nomodā. Citas skudras nāk jaunas pasakas, tur ir rūķi, tur stāķinas dāvanas, bet man blakus ir tava sirsniņa, pukstošā nomodā. Miegs nāk bērniem it visos vecumos,
Kaut vai prieki nav kūkās un cepumos, bet nāk miegs un blakus. Tu esi man, paņem mani klēpī un iejā, un es aizmigšu tava tuvumā. Es jūtos kā princese pasakā, ka tu esi man blakus, nomodā. Paņem mani klēpī un iejā, un es aizmigšu tava tuvumā. Es jūtos kā princese pasakā, ka tu esi man blakus, nomodā. Ar siltām plaukstām izauklēsim mīlestību, caur cerību un nejēdzību straumēm, apvītu ar ticības stipro auglu. Nav jau iespēju citu, ir jāatrod iespējas šeit, jo nekas nav nesasniedzams, ja tu mīli, un nekas nav neiespējams, ja tu tici. Ar spītu, kas bruģī laukakmenī. Tagad jums uzstāsies Emīlija Jarmo. Labvakar. Tas ir prātam neatveram, ka karš vispār notiek un ka tas norit jau tik ilgi, bet mums ir iespēja viens otram dot cerību un dot cerību arī Ukrainai. Un tāpēc es izpildīšu divas savas oriģināla kompozīcijas, kuras es rakstīju ar tādu cerību pilnu sirdi. Lai skan. Un dzirdu tālumā es, kāds kuģis uz maniem sēkļiem sēž. Tā es skaitu tevi mājās, skaitu. Tā es skaitu tevi mājās, skaitu. Tā es skaitu tevi mājās. Tā es skaitu tevi mājās, skaitu. Ir norimis vējš, un es zinu tās, manas baltās bailes ceļš. Un dzirdu tālumā es, kāds kuģis uz manām sēcīs sēž. Tā es skaitu tevi mājās, tā es skaitu tevi mājās, tā es skaitu tevi mājās, tā es skaitu tevi mājās. Un kad no manis paliks pāri vijas,
spārni, un kad no manis paliks pāri pijas. Tavi smagie spārni, un kad no manis paliks pāri pijas. Tavi smagie spārni, un kad no manis paliks pāri pijas. Tavi smagie spārni gaidu tevi mājās. Tas gaidu tevi mājās. Tas gaidu tevi mājās. Gaidu tevi mājās. Tas gaidu tevi mājās. Kabutā palik klāt, bet man slāv. Ir labāk tā, ka esi klāt, bet nerunā. Viss norimsies, kad pienāks miers. Tu maki tā, ka man vēl ilgi jāmācās. Es redzu lēnījos dienas, kur saule mani silda. Kā māsa, kā smilgas, aizdzen man ilgas. Es redzu lēnījos dienas, kur saule mani silda. Kā māsa, kā smilgas, aizdzen man ilgas. Kabutās vienmēr peldu klusumā. Un man nav bail, elpa piecels augstumā. Kad nerimsies mans lielais miers. Es paskatos, lai acis toņo zeltainos. Jo es redzu lēnījos dienas, kur saule mani silda. Kā māsa, kā smilgas, aizdzen man ilgas. Es redzu lēnījos dienas, kur saule mani silda. Kā māsa, kā smilgas, aizdzen man ilgas. Manas dienas redzu aust, manas dienas, manas dienas redzu aust, manas dienas, manas dienas redzu aust, manas dienas, manas dienas redzu aust, manas dienas. Ticība labajam nemirst. Ticība labajam mūs notur par cilvēkiem ļaunuma pilnajā un dunošajā pasaulē. Tā jānosargā. Kā pavasara pumpurs, kā pirmā cīruļa dziesma, kā austošs saules stars. Ticība savu mājvietu atrod dzīvā un kvēlošā sirdī. Sirdī, kas spēj atsaukties līdzi jušanai, cieņai un mīlestībai.
Ticība labajam ir kā svaigs ūdens smalks pēc neskaitāmām svelmes stundām. Tā ļauj no jauna piecelties un turpināt iet. Iet pretī nezināmajam. Lūdzu, Daniel, vārds tev. Daniels Šīrmanis. Labvakar. Pirmā dziesma, kuru es šovakar izpildīšu, būs Kas dārgāks ir par zeltu. Un ja man jautā, kas dārgāks ir par zeltu, tad es viennozīmīgi atbildētu, ka tā ir brīvība un miers. Man ir milzīgs prieks, ka mēs, jaunieši, varam sniegt Ukrainai savu atbalstu, kaut vai tikai ar dziesmām. Paldies, ka esat šovakar ieradušies. Lai skan. Kas dārgāks ir par zeltu un saldāks ir kā prieks, kas spēj vēl sirdi sildīt un kūst kā pirmais sniegs. Vai tas ir tas, ko vārdā nemaz nav viegli saukt, kā rokām lauku mājās, tas liek mums vaļā plaukt. Es nezinu, bet ticu, tas nāks pie manis ar un pieklauvēs pie logā, varbūt jau šovakar. Es nezinu, bet tomēr tas ir tepat ar vien, ik katrā zāles stiebrā, kad vējš par ļavu. Kas dārgāks ir par zeltu un kam tas piederēs, varbūt mums gadu, ja atkal būsim mēs. Kas dārgāks ir par zeltu, ko nevar iztērēt, ko nevar sakt un pārdot, un ko nevar pazaudēt. Es nezinu, bet ticu, tas nāks pie manis ar un pieklauvēs pie logā, varbūt jau šovakar. Es nezinu, bet tomēr tas ir tepat ar vien, ik katrā zāles stiebrā, kad vējš par ļavu. Es nezinu, bet ticu, tas nāks pie manis ar un pieklauvēs pie logā, varbūt jau šovakar. Es nezinu, bet tomēr tas ir tepat ar vien, ik katrā zāles stiebrā, kad vējš par ļavu. Es nezinu, bet ticu, tas nāks pie manis ar un pieklauvēs pie logā, varbūt jau šovakar. Es nezinu, bet tomēr tas ir tepat ar vien, ik katrā zāles stiebrā, kad vējš par ļavu brīv. Un tad otrā dziesma, kuru šovakar izpildīšu, būs Dona dziesma Lauztos čāpu Karaļvalsts. Un tava spēka priekšā piekāpjot. Daudz par daudz, deg manu lauztos čēpu karaļvalsts. Varu sevi mainīt un gaidīt, es atsakos no visa, kas nabīsts, kas maldos ieslodzīts. Lai debesis plīst, nevaru vairs savas asaras valdīt, lai augšā cel
es sagrauts, bet dzīvs, varbūt šķiet, ka es te nespēkā sūdzos, neko vairāk tikai laiku es lūdzos. Vai būs vēlēts, vai dotos būtais palīgs neatņemts. Daudz par daudz, dag manu laustošu ķēpu karvalst. Varu sevi mainīt un gaidīt, es atsakos no visa, kas ļavīst, kas maldos ieslodzīts. Lai debesis plīst, nevaru es savas asaras valdīt, lai augšā celtos, cik gan zemu vēl jākrīt. Es sagrauts, bet dzīvs, varbūt šķiet, ka es te nespēkā sūdzos, neko vairāk tikai laiku es lūdzos. Neko vairāk tikai laiku es lūdzos. Es sagrauts, bet dzīvs, varbūt šķiet, ka es te nespēkā sūdzos, neko vairāk tikai laiku es lūdzos. Jā, un arī mana kārta pienākusi ir ne tikai runāt, bet arī jums mazliet uzdziedāt. Un ar pirmo dziesmu sākšu. Dziesmas nosaukums ir Dejo ar mani. Un es gribētu ar šo dziesmu jums ieklausīties vārdos un novērtēt to, kas jums ir, un kādi cilvēki jums ikdienā ir blakus. Ziediem plauks. Dejo ar mani tā, lai jūtu, ka esmu tev vienīgā. Runā ar mani draugs, kamēr
Paldies! Kā nākamā dziesma no manis izskanēs, dziesma, ko jūs noteikti esat dzirdējuši, un es tiešām gribētu, lai jūs man arī dziedat līdzi, un mēs varētu kopā vējam pateikt to, ko mēs par viņu domājam. Vējš aiziet raudādams. Un vējš tev aizšķērso ceļu, šī ziemeļvējš, bet tu ej tam vējam pretī, sudrabu zvanīdamā. Sudraba svārguļi nobrīst, drēbes nometis augumus skār. Vašā kā debesīs iekšā, vējš aiziet raudādams, tam vējām ir lūšanāki, tam vējām ir vilka balss, un tomēr arī tam vējām pareizi teikt savs. Tam vējām ir lūšanāki, tam vējām ir vilka balss, un tomēr arī tam vējām pareizi teikt savs. Un vējš tev aizšķērso ceļu, šī ziemeļvējš, bet tu ej tam vējam pretī, sudrabu zvanīdamā. Sudraba svārguļi nobrīst, drēbes nometis augumus skār. Vašā kā debesīs iekšā, vējš aiziet raudādams. Pamēģinām kopā. Tam vējām ir lūšanāki, tam vējām ir vilka balss, un tomēr arī tam vējām pareizi teikt savs. Tam vējām ir lūšanāki, tam vējām ir vilka balss, un tomēr arī tam vējām pareizi teikt savs. Tam vējām ir lūšanāki, tam vējām ir vilka balss, un tomēr arī tam vējām pareizi teikt savs. Paldies! Es dzirdēju dažas balsis kopā ar mani, tiešām dzirdēju, un tā kā mēs esam jau iesiluši, balstiņas ir iedziedētas, tad nākamo dziesmu būtu grēks nedziedāt visiem kopā. Kā man citi saka, tā jau drīz būs kā Latvijas valsts himna mūsu tautiešu vidū. Un reizēm tiešām tā šķiet, ka šo dziesmu dziedot, visi dzied līdzi. Visi. Un es dzirdēšu katru no jums. Mana dziesma. Kad dators izslēgts un telefons klusaļā pie tevis man šovakar nav. Gribu mācīties pirmos soļus
uz kurieni tev mani vēs, bet aciņu mazu gagauju, lai pasaulē loku mēs. Tie ir vārdi no manas tautas, un dziesma man arī no tās. Un es zinu, neviens manā vietā to nedziedās. Teicījāme vējš, no kurienes manī tāds spīds, pēc negaisa vienmēr būs saulē, pēc nakts vienmēr rīts, un tu, uguns, kurs kvēls ar tevi man sildīt un dēļ, redzēt visbiezākā tumsā, Jāņu vainagos pārilē. Tie ir vārdi no manas tautas, un dziesma man arī no tās. Un es zinu, neviens manā vietā to nedziedās. Pielieku soli tuvāk, jūtu, ka tur esi tu. Kaut varētu vienmēr tā stāvēt starp mirkli un mūžību. Tie ir vārdi no un dziesma man. Un es zinu, neviens manā vietā to nedziedās. Vēlreiz varu? Tie ir un dziesma man arī no tās. Un es zinu, neviens manā vietā to nedziedās. Neviens to nedziedās. Neviens to nedziedās. Paldies, paldies, es tiešām jūs dzirdēju. Un es ceru, ka kļuva arī siltāk, gan sirdī, gan visai miesai. Mūsu koncerts vēl nebeidzās, vai gan šī ir tā diezgan tāda, vai ne, tāda svinīga noslēguma dziesma, bet nē, mums vēl mazliet līdz koncerta beigām. Un man atkal šeit ir rakstīti ļoti skaisti vārdi, kad vispār jau lasot šos tekstus, ik pa laikam tāds kamols kaklā sametās. Es nebaidos acis pacelt un pretī jaunam saulēktam iet, jo katrā jaunā saulēktā cerība dzimst. Man nepatīk gausties un raudāt, kad dzīves vezums ir smags. Es atrodu vietu smaidam, ir jau katrā sliktumā arī kaut kas labs. Ja to neatrodi, tad zini, labais ir sliktuma gals. Jo nekas uz šīs zemes nav mūžīgs, kā 3 lietas, kas zemi šo kopā tur. Mīlestība, ticība un cerība. Aicinu Madara Ivane, kura izpildīs jums 2 brīnišķīgi skaistas dziesmas. Lūdzu, Madara. Dziesmas, kuras es izvēlējos šodien, ir tās dziesmas, kuras iedvesmoja mūs pirms nedaudz vairāk kā 30 gadiem. Tajā laikā es jau biju pavisam maziņa, un būtībā šīs dziesmas ir bijušas man līdzās un iedvesmojušas mani un
drīzāk es sajūtu to caur saviem vecākiem, kuri tajā mirklī bija pavisam jauni un cerēja, ka man būs labāka nākotne, brīvā zemē un bez kādas citas kultūras, kur uzskata sevi par lielāku, varenāku, tikai tāpēc, ka viņi it kā ir lielāki.
pateicos. Lai kā arī gribētos, lai šeit mēs būtu sanākuši kopā pavisam citu iemeslu dēļ. Bet, diemžēl jau pagājuši 24 mēneši kopš pilna apjoma iebrukuma Ukrainā, un mēs visi esam šeit, lai dāvātu Ukraiņu tautai cerību, mīlestību, ticību, lai viņi izturētu. Jā, arī mums šodien nav labākie laikapstākļi, bet mums ir brīnišķīgi cilvēki, kuri atsaucās aicinājumam piedalīties šajā labdarības koncertā. Es gribēju teikt vislielāko paldies māksliniekiem. Paldies meiteņu ansamblim Pasmaidi. Nākat meiteņu droši šeit priekšā. Lai arī viņa vadītāja Katrīna Bindere slimības dēļ šodien nevarēja būt kopā ar meitenēm, mums kopā bija Baiba. Paldies, Baiba, ka tu līdzēji meitenēm. Liels paldies arī Emīlijai, kura esot slima bija pie mums. Emīlija, tu vēl esi vai tu aizskrēji jau mājās? Emīlija arī ir apslimusi. Tāpatās arī lielu aplausu Danielam, kurš ar lielu temperatūru, bet bija kopā ar mums. Arī Daniels ir mājās. Oksana ir aizbraukusi uz nākamo pasākumu, bet arī aplausi Oksanai. Bet mums vēl ir Ieva, vēl aizvien te patās. Ieva, liels paldies tev, ka tu tiešām atsaucies bez nekādiem. Godīgi sakot, es Ievai uzzvanīju, jā, kāpēc ne? Un pēc tam, kad es viņai jautāju, vai tu varēsi novadīt to pasākumu, bet, protams, tāpēc tiešām uz šiem brīnišķīgiem cilvēkiem turās visa mūsu ticība, cerība, katram pa skaistu putniņu no mūsu pašu rokām gatavotu. Ieva, tev arī. Paldies Madarai. Madara, zinu, tu vēl nepaspēji nekur aizskriet. Paldies Madarai. Liels paldies, es gribētu arī teikt, mūsu šīs dienas izturīgiem jauniešiem. Viss cieņa un aplaus jaunsargiem. Kuri man ir jaunsargi instruktori? Jaunsargi instruktors lūdzu šeit pie mums kopā uz skatuves ar saviem audzēkņiem vienā rindā. Nākam, instruktori. Ko tad viens aizmuk atpakaļ? Jo jaunsargi mums tiešām šodien bija brīnišķīgi palīgi. Jaunsargi gatavoja zupu, kuru droši jūs varēsiet arī, kurš vēl nepaspēja pēc... Tā, mums vajadzēs kaut kā tā, lai tie bērni paliek mums kaut kā justā skaistā aizmugurē aiz mums. Tā, kur man tie instruktori bija pārējie jaunsargi, visi dabūs putniņus pēc tam. Šobrīd instruktoriem katram instruktoriem jaunsargiem pēc tam arī būs. Tad es tiešām, jā, pa to zupu mēs iesākām. Zupu jaunsargi paši tiešām mizoja, grieza, vārīja, tad pēc lūdzu nogaršojiet obligāti. Tad es vēl gribētu sev blakus aicināt, teiksim tā, neatlaidīgas, spītīgas, divas vēl kolēģis, Jurkalne, Usma, Kristīne, Elena, kuras, jā, mēs arī uzvaras koncertu uzvarīkosim, bet tiešām šī komanda ir tā, kas neatlaidībā ir, lai kāds šķērslis mums būtu, bet mēs kopā šo pasākumu visi kopā. Vēl mums ir liels aplauss, protams, skaņotājiem. Andris arī jau kuro gadu kopā ar mums un sistēmu. Un tagad mēs dosim vārdu atkal Ievai,
uz pēdējo kopdziesmu, bet neaizmirstiet zupa, tēja, jūs arī vēl gaida. Jā, redziet, lietus līst. Gribu sev teikt, ka debesis rauda nedaudz, vai ne? Bet nē, tās nav vasaras. Tās nav vasaras un vēlreiz pateiksimies par to, kas mums ir blakus un nodziedāsim kopā dziesmu, kurš ir šī arī koncerta nosaukuma dziesma, Cerību mazliet. Miera mājās, tā jau viss šķiet par daudz, rīta gaisma ceļu klāj, kurš ved mani tālāk, un es nezinu, kam to, ko vēlos sagaidīt, rītu mazliet. Vakaru mazliet, veiksmes mazliet, vilšanos mazliet, skumju mazliet, cerību mazliet, sapņus mazliet, tevis mazliet. Ceļš jau sen nav sākumā, visā kā ir bijis, pirmie prieki vilšanās, pirmās asaras. Un ja būtu vēlreiz ļauts, ceļu sāk no galā, klāt pie visa, kas reiz jau bijis spēles vēlētos, rītu mazliet, vakaru mazliet, veiksmes mazliet, vilšanos mazliet, skumju mazliet, cerību mazliet, sapņus mazliet, tevis mazliet. Bet kur paliek tas, kas nepiepildījies? Tas, ko katrs kādreiz klusi vēlējies. Rītu mazliet, vakaru mazliet, veiksmes mazliet, vilšanos mazliet, skumju mazliet, cerību mazliet, sapņus mazliet, tevis mazliet. Paldies! Paldies! Paldies!